Labrīt, vīri! Apsties, cik te foršs trailerīts un galvenais, ko viņš ved. Tas nav Voyagerīts. Tas ir kārtējais afigenijs aparāts. Šīdais ir vairāk pa manu tēmiņu, braucam iedžumīt. Pat zilie kalni ir tādi, zini, gribās. Domāju, atbraukšu tikai, pat nevilkšu botiņas, atbraukšu tikai krokšos, izpeldēšos. Viņi nevar izpeldēties, gribās iziet kādu mazu līkumiņu, iziešu apkārt kaut kādu līkumiņu, vai ko cilvēciņš čilo, zivis, baro vai kaut ko. Ir tās bišķiņ no tiem kokiem, tādas maržiņa, viss ir. Ai, ar dabūs tu! Mājputītes meitenei rokā skrien pretīm. Nu, skaistāk nemēdz būt dzīvē. Domāju, 3 solīšus, es jau otrā pasaules malā. Ir ziemā, kas spēl, tie ir roņi. Ir ziemā, kas stāv šitā līdz kaklam, tie ir pingvīniņi, vai ne? Bet nu jau pavēlu pingvīniņiem būt, tagad jau var visu dienu nostāvēt, jau ūdentiņš silts, vasara ir sākusies. Bet nu, kaut kādu jau stimuliņu gan jau var noķert, nekādu bēdiņu. Braucēju kompānīņa, viss notiekās, ejam ņurkot. Draugi, beidzot ir vasara. Ne, nu super, ka cilvēciņi arī ar nojām sunīti. Blin, daba, tas ir daba. 18 grādi, foršs laiks, negribās jaku, varbūt vajag jaciņus, nezinu, bet tā izstaigāt caur mežu bija superīgi. Ka cilvēciņš skrien, viss notiekās. Daba ir daba. Pabraukšu. Mūsu vietiņā, man jau te sava vietiņa, tur, kur es parasti apstājos, Basjasī raidījumu. Brauciet ciemos uz Basjasī raidījumu karjerās. Ne, pareizi ir Dubkalnu karjera, nu kāpēc es te izdomāju kaut ko. Gruntenītē te uz Sotačko var aiziet, redzi, te jau forši vietas tāds pilnīgi risītes palikušas. Te jau vīri ir gājuši. Man arī jaunībā visi mani atrada pēc risēm, kuras esmu aizbraucis. Tā ir jaunība, tā jābūt. Redz, ka mana zaļā zoniņa. Es iešu aizmugurē iekārtošu. Šodienas tēma, kā dzīvot mums bez sapņa, vai ne? Zin, kā tā Malkišam prasa, vai tev ir sapnis? Jā, mans sapnis ir atmest dzeršanu. Viņš saka, kāpēc tu neatmet? Kā es dzīvošu bez sapņa, vai ne? Tāpēc uzlaisīsim mēs šodienas tēmu sapnis. Es gribu pamēģināt aizmugurē iekārtot. Kā labāk un kā skaistāk. Mūsu tēma, kā mums dzīvot bez sapņa. Oti, man ir jauns sapnis, kas redzēja, ka nopirku Vācijā tādu pašu Voyagerīti, tikai vecāku, vai ne? Un es tagad domāju, varbūt vajag uztaisīt Basjasī studiju, vai ne? Bieži taču ir tā cilvēkiem, vai ne? Ka tev ir 1000 draugi, 1000 viss kaut kas. Aparunāt tev nevar ko. Viņš pazvanīja Jankam. Janka, es tev maksāju sotaciņu, atbrauc pie manīm stundiņu parunāt, no sirds gribās. Janka ir klāt ar Basjasī studiju, uzklājam mēs galdu, tēņu, neko vairāk, vai ne? Vienkārši papļāpājam pa sirdīm. Es tik tā iedomājos, nu tāpat ir kaut kāda, zini, kas jau ilgākus gadus grib pateikt, cik labi, ka nedzert vai ne, uztaisīt tādu Basjasī studiju vienkārši, saproti. Nu, ne Basjasī studiju, nu, kaut ko tam līdzīgu, nu, es nezinu kā, bet kāpēc ne, kāpēc tā neizdarīt, saproti, citreiz man pašam, cik es esmu pie visiem šitiem psihoterapeitiem bijis, pie psihologiem, pie kā tik es neesmu gājis, saproti, tagad, kad tev ir kaut kāds paltosam pāri, vai ne, tad tu tā uz visu to dzīvē atskaties ar kaut kādu smaidu, ar kaut kādu, bet saproti, katrs sūs, ar ko tu parunā, ne tā es pateicu, atvainojos, katrs nu, cilvēks, kas var kaut kādu labu patiešām padomu iedot, vai ne, tomēr priekš viņa saprot kaut kā, nav tev nauda žēl, nav tev tas,
kaut kādā veidā uz to brīdi vismaz kamēr tu ej pie tā psihologa vai ne, vai psihoterapeita vai ne, vai vienalga pie kā. Tu vismaz tādā lietā brīdī neko nelieto vai ne, tev ir apziņas pilns un tev iedod tāpatās kaut kādu vienmēr, zini, kā viņi parasti uzsēdina uz adatas, tev jābūt vēl pēc 3 dienām, pēc nedēļas tiekamies atkal, pēc nedēļas, jā, pat ļoti labi, saproti, tu parunā un tu tiec uz svītru, nu, protams, tev kaut kas atkal tur aiza, tu iekrīti aizā un sāc visu no gala un tev, protams, kārtējo reiz tev, sūdības psihoterapeits nav palīdzējis un tam līdzīgi. Bet ne par to stāsts ir pa sapni. Nē, arī ne pa sapni. Vakar man vienkārši nenāca sapnītis, vai ne? Es ieliešu savu tējiņu, davai. ZB man dzer tik labi skaidrā, jo kafija ir arī kaifā. Blin, patiešām tu nevari pat iedomāties, kad tu tajos alpos tur kaut kur no rīta pamodies. Es nezinu, tieši tas rīta cēliens, kad tu piecelies, bet uzvēri kafiju, izej ārā. Blin. Saprotiet, tas ir tāds labrīt, tas ir labākais labrīt dzīvē. Man liekas, nestāv ne kaut kāda šmiga gatava līdzi, pieņemsim. Kā var salīdzināt, kad tu uz pohinātoru pamodies un paņem pirmo aliņu? Tas ir, saprotat, tas ir bedre, nenormālākā bedre. Šitā, kad tu pamodies, jau tā tev ir, saprotat, tev rīts ir sācies dieniņa, uztais to kafīņas, smaržo, viss izej ārā. Afigena uz jūsu veselību, mani draugi mīļie. Es vienkārši iedomājos, tagad mums līgo svētki priekšā, vai ne? Mēs līgosim Kurzemē, tā kā droši pievienojieties, kas gribat, nevajag Voyageri, mūsu kompānijā Voyager kluba droši braucat 23., 24., 23. svinēsim kluba jubilējumu, klubam 22 gadi, man paliek 57, karoči, baigā pjanka sanāk. Basjasī jau gadu mēs nosvidējām, tā kā to var izlaist. Varam dzert tikai alutiņu. Protams, būs tortīte, būs salūtiņš, būs visi, zini, kā jau uz kluba jubilēja nākās, vienkārši kluba jubilēja ar līgo svētkiem apvienota. To visu informāciju, to jūs izlasīsiet, to visu var atrast un ja gribat droši pievienojieties jebkurš cilvēciņš, jebkura kompāniņa, tusēsim kopā, disko, būs viss kā parasti. Un vienkārši domāju, saproti, es tagad tā skatījos, baigi daudz komentāros cilvēciņi, vai ne? Cilvēciņi. Viens atkal teica, tu citus sauc pa cilvēciņiem, pats tāds lepnāks liecies, bet tas ir tik stulbi, es nezinu, kad cilvēki šitā vārdiem gribās tevi mīļāk uzrunāt, a tevi sanāk, ka tu sevi pa lielāku uzskati. Tā kā no tēmas izsitos laukā. Tā, vienkārši baigi daudzi jau tuliņās gads un ir jau gads un pateicoties Basjasī, saproti, tas ir tik patīkami dzirdēt. Un vienkārši es domāju, riktīgi nokodīsim, riktīgi. Nekas tur riktīgs nesanāk 25. laikam uz darbu visiem jau jābūt, vai ne? Līgo svētkus uztaisīsim un pēc tam es izdomāju, ka vajag mums uztaisīt tādu mazu turnīru. Es atvēršu telefoniņu, tu viņu pateikšu. Nav, kur nolikt kameriņu, tā es uztaisīšu te statīviņu augšā, džihu, uzreiz viss tāds. Tas ir sapnis. Kāpēc mēs nevaram sapņot? Katrs mēs par kaut ko sapņojam, vai ne? Tā, pie kā mēs... es teicu, ka es paņemšu telefonu. Šeit pat es arī tā normāli iekārtošos. Kaut kā nevar iekārtoties, kā vajag īsti. Tas man... šitāda sūda josta bišķiņ spiež. Tagad jau ir afigeni. Tikai šito vajag te. Tādas niansītes, tāds kašķīgs paliec, zini, uz vecumu, katrs sīkums tev krīt uz nerviem, un zini, kad nedzērāja ar viņi vienmēr kašķīgi paliek tādi nudnī, tādi, saproti, nav tādi, te iedzer cilvēks ir laimīgs, saproti, tu pasmaidi visu laiku, viss tev patīk. Man ir viens tāds cilvēks, saproti, viņš ikdienā, ķieģels,
Kā iedzer, viņš visu laiku smaida. Nu, pasaka, nu kā tādam cilvēkam nedzert? Nu, viņam nevar nedzert. un šitā mēdz gadīties. Es vienkārši domāju, zini, kā es uztaisīšu tādu kā uz papīra, uz balta papīra, vai kladīti, basjasī kladīti ieviesīšu. Pieņemsim pēc nikiem, kurš apņemās ar 1. jūliju, nu kā 25. tur, nu nevajag tā aiziet kā ar nazaciet, vajag sagatavoties, vai ne, tā kā, pieņemsim, tā kā, lai ir 1. jūlijs tāds normāls cipars, varam 2 reizes gadā, vienu parasti tādi lielākie, kas es uzskatu svētki, tādi līgo svētki, kur visi nokožās, un otri ir jaunais gads, vai ne, Ziemassvētki, jaunais gads, nu, Ziemassvētkiem, kaut vai normāliem vīriem svētki jau sen ir nosvinēti, visi Ziemassvētkos iekapā. Jānis jau Ziemassvētkus nosvinējis sēž vibratorā, es nedzeru, es nelietoju, nē. Jo Ziemassvētki jau tika nosvinēti, pieņemsim, decembra sākumā, vai līgo svētki jau tika nosvinēti maijā tā, ka tu tagad pusgadu mutē neņem, vai ne? Nu, tāpat kā atkačkā, kas parasti, zini, tam džekam saka, nu, tev tagad vēc svētkiem, tev tur naudas dienas. Viņš saka, tu zini, nē. Nekad atkačka nav paredzama. Tas katrs cilvēciņš, katram sava zodiaka zīmīte, katram tas, kā viņam darbā sanākās. Tas nav nekur rakstīts. Vairākums pilnmēnesis ļoti ietekmē, vai ne, kad aiziet kodienā. Tā kā dzeršanai ar svētkiem nav nekāda sakara. Bet, nu, pieņemsim tā, mēs varam, saproti, vienkārši gribētos, es uzskatu, ka manā kanālā, nu, plus mīnus, gandrīz 1000 skatījumu vienmēr ir šitam basjasī raidījumam. Nu, īstenībā, ja tā padomā, iedomājas, tagad 10 cilvēki, tie jau tā, jau mēs būtu tāda čupa, tādi bratuhas vesela kaudze, vai ne? 100 cilvēki, tas jau, 1000 cilvēki, tas ir vispār, tas paldies jums, veči, baigais prieks. Nu, es pieņemu, ka 10% noteikti, no 10 līdz 20% ir tādi, kas jau ir savu padzēruši, vai ne, bet viņiem tāpat interesanti paklausīties, vai ne, ir, tā, Janka tur, Janka, es biju vairāk kā Janka nokodies. Nē, nu, Janka, es tik daudz nedzēru kā Janka, un es vispār atmetu, saproti. Nu, tāds, mēs katrs cilvēks ar savu galvu, katrs savu domiņu domājam, bet, nu, rezultātam jābūt vienam, un šitā dzīvīte, kas ir atlikusi, nu, vajadzētu viņu nodzīvot pēc iespējas skaistāk, un nu, kā skaistāks? Nu, saproti, lai viņa nav kā pa miglu, nu, tas ir tāds, saproti, tāds auzējiens, man tagad tās arī čomaks. Ilgi, nu, kā, nu, viņš nav, viņš tāds tēlo no sevīm cieto riekstu, jā, es nedzeru, arī viņš kaut kādu 2 mēnešu, laikam, nepadzēru, tagad tās arī. Nu, protams, tad viņam visi jāizrunā, un visi, jā, es tur to, un nu, ko es ar to gribēju teikt? Neko negribēju teikt. Vienkārši saproti, tufta sēž mājās, lej iekšā šaibiņu, jā, nebūs tur 2 nedēļas, es domāju, 4-5 dienas maksimums viņš kož, nu, nedēļiņu varbūt, Nu, tāpat tas ir kodiens, vienkārši stingrāks raksturs, vēlāk tie kodieni pāries mēnešos, 2 mēnešos, tur vēl kāja vairāk paslīdēs, un tu jau bombzis. Labi, ja dzīvs vēl paliec, un viss tam līdzīgi, vai ne? Kaut vai par to dzīvību arī, tas, cik mums katram ir nolemts, cik mēs arī nodzīvosim. Vienkārši runa iet par to, ka cik mēs ir lemts, lai mēs nodzīvotu skaisti. Nu, kā es biju aizbraucu uz šito Bavāriju, saproti, es aizbraucu, un teikšu atklāti, ka sākumā vienmēr braucu uz Naher, man to vajag, tagad, atbraucu mājās, lieku tās, sēriņas kopā, domāju, cik forši, saproti, neviens man neparīja smadzeni, neparīja jau man tā arī smadzeni, es pats saparījos ne pa ko kādreiz, saproti, aizbraucu, un tu saproti, tu brauc, te es gribu, apstājos te, es to, saproti, izēj ārā, uzbrauc augšā kalniņā, te es gulēšu to, davai vēl bišķiņ pātru,
aizbraukšu uz turieni. Tur, saproti, nevienam, man nekas nav jāvaicā. Es iekāpju, ielieku draiviņā. Tas ir tāds, saproti, kodiens skaistākais. Es aizbraucu uz turieni, apskatos. Te forši, pa to kalnu augšā, lejā, Austrija, Vācija, zina, pabrauc uz turieni. Tikai forši, es nezinu, es esmu kompānijas cilvēks, vienmēr ap manīm ir 1000 cilvēki, vienmēr bijuši. Iedomājies, kā citi aizbrauc, laikam, vecumdienās uz laukiem dzīvot ar raitām. Es neesmu no tiem, man zeme, zeme nav mans vai ne, dzīvnieci viņi patīk ļoti, bet, tas nav mans. Es labāk garāžā kaut ko pulēju mašīnu, mainu kaut kādu pusasi, mainu riteņus, kaut ko daru tādu, nekā stādu, zemenis, bet vienalga, ko stādu. Katrs mēs esam savs cilvēks, vai ne? Un katram ir sava tēmiņa, un katram ir tas. Bet šī brīdī mēs runāsim par to, lai mēs savu atlikušo dzīvi darītu visu to, kas tev patīk. Izņemot šmigu, saproti? Šmigu, jā, kas māk. Es ar tiem vispār nerunāju. Es saku, es pat manā klubā, kas 3-diennieku nevar izturēt vai 4-diennieku, tādus nemaz nepieņemu. Nafig, nav jums kaut darīt. Iedzerat vakarā savu vīna glāzīti, dzīvojat laimīgi. Bet ne jau to vīna glāzīti 4 pudeles, kā es dzēru, vai 10 aliņus, vai Zini, gribās teikt 0,5. Nekad 0,5 mans šņabīts nepietika. 0,7 bija pa daudz, a 0,6 jau bija pa kaifu. Saproti kaut kā tā, pasaki, kas tā ir pa dzīvi, un tu saproti, tu no rīta piecelies. Jā, tu dzīvs, neesi jau, tu zini, kodienā viss. Nomazgājies, iedzer kafiju, dari savus darbus, bet tu ar nepacietību. Gaidi 6 vakarā, ka tu varēsi. Saproti, ja tu ātrāk sāksi kapāt, tad būs kodiens. Tu esi tādā jau grafikā iegāji, zini. Ja tu 6, 7 sāc, 6, nevar nevienu minūti kavēties. Laiks ir precīzi norādīts, pārbaudīts. Daudziem tā ir, daudzi tā dzīvo, zini, ka viņiem ir savs grafiks dzeršanas. Cikos, kā sākt, cikos beigt un cik izdzert. Tas ir dīrsā, nafik tādu grafikiņu, saproti. Tāpēc mēs uztaisīsim savu tādu mazo tabuliņu. Pieņemsim Jānis 007, vai ne? Es piedalos šitanī konkursā no 1. jūlija ieciet, kurš izturēs ilgāk konkursu. Es savā grāmatiņā ierakstīšu. Jānis piedalās, Pēteris piedalās, Antons piedalās, tas piedalās, es nezinu, cik piedalīsies, varbūt nekas nesanāks, kāpēc nepamēģināt, vai ne? Un tikai esam paši godīgi pret sevi, vienkārši kurš no mūsu anonīmā basjāsi pulciņa, vai ne, ilgāk noturēsies, zini, varbūt kādam tas būs liktenīgs, pieņemsim, rezultāts būs uz nākošo reizi, kad mēs taisīsim nākošo lapu vērsim vaļā, pieņemsim kādā 10. janvārī pēc visiem jaunajiem gadiem, vai ne? Apskatīsimies. Cilvēks, kur Jānis 007 bija noturējies pusgadu un iet jau 2. termiņā, vai ne? Uztaisīsim tādu grafiku, vai ne? Tur Pēteris tur izturēja 3 mēneši, apsveic ar to, apsveic arī ar nedēļu, ja tu esi noturējies. Saproti, ja tu katru dienu kapā, tu jau pa nedēļu, ne pa mēnesi, ne pa 3 mēnešiem, tu nevari iebraukt skaistajā, labajā dzīvē, saproti. Es tev vēl pateikšu godīgi, kad man ir 6 gadi, vai ne, tu jūlijā būs. Un es vēl nevaru iebraukt, kā pareizi dzīvot, saproti. Man gribās kaut ko saķert, kaut ko sagrābt, kaut ko tam līdzīgi. Iebraukt, man tā liekas, kad varu, saproti, es vienkārši skatos, man ir tāds arī piemēriņš klubā, vai ne, kurš jau nezinu 20 gadi un vairāk, vai ne. Viņam sava dzīve, viņš pavisam savādāk dzīvo tagad, bet viņš bija, ja nepareizāk, stipri līdzīgs man, un viss viņam ir cilvēkam, vispār nauda nav problēma, viņš nav nekāds ministrs, nekas, vienkārši darbinieks, strādnieks, kad tu nedzer, tu vari, tu saproti sev vērtību, saproti, tāpatās es arī domāju, man te viens no darbiniekiem, vai ne, viņam tāda kļūmīti iznāca. Jā, pālītī, viņš te, ko tu no viņa vari gribēt pālīti skrūvē? Saproti, tā kļūmīte, es pat
pieļauju domu, ka tur nebija Pālis vainīgs, saproti, viņa varētu skaidrā iznākt, bet redzi, kā ir, ka tu dzer, tad Pālītu skrūvēji, un tas ir viss, jo, nu, tur tāda, es pieļauju domu, ka es varētu arī skaidrā tādu pašu kļumītu uztaisīt, vai ne, un nebija nekāda problēmiņa, vai ne, bet visādi gadās, bet saproti, uzreiz tev bāž to Pāli priekšā, aha, tu biji tas, tas nebija nekas tāds nozīmīgs, kāda tam ir starpība, vai ne, bet, nu, katrā ziņā privilēģija tev vienmēr būs tad, ja tu būsi skaidrā, un neviens tev neko sliktu nepateiks, ja arī tu izdarīsi nepareizi, jo zinās, kad aha, nu, znači tā sanāca, nu, tur nav neviens pie tā vainīgs, un viss ir kārtībā. Tā, ejam mēs pa komentāriem, draugi, jūs man galvenais uzrakstiet, lūdzu rakstiet, lai es neesmu viens, rakstiet, vai taisam to grafiku, taisīsim, pamēģināsim, kas piedalīsies, ja es viens tādā grafikā piedalīšos, tad nafig vajag ķieģeļ mājas, vai ne? Tas tāds teiciens bija kaut kāds. Bet ja mēs, draugi, esam kaut jau 5, viss notiekās, sāksim ar 5 cilvēkiem, vai ne? Galvenais ir apņemšanās. Kā sanāks, tā sanāks, tur nevajag neko schēmot, neko darīt. Basjasi, mani mīļie, basjasi. Jā, un saproti, par to pašu es arī domāju. Ne, Pālītī, tu saproti, tu atrod, tu izstāsti, bet pēc tam tu pats nožēlo, ka tu tam cilvēkam esi pastāstījis. Saproti, man arī tāds, es neteikšu, ka es pat brālim varētu izstāstīt. Es, protams, ka varētu. Nu, brālīts man ir brālīts, tas ir pats foršākais cilvēks, viņš visā pasaulē, tur vispār nav ko runāt, vai ne? Bet vai es varētu viņam visas kārtas izlikt galdā? Baidos, ka nē, saproti. Ne, mēs vienreiz kopā bišķiņ pašņaucām ļoti daudz, ko dzīves izrunājām. Bet viņam ar to pietika. Viena reizīte, otrais, es saku, brāli, viņš saka, nē, šoreiz man kaut kā, pamēģināja, jā, neaizgāja pa kaifu. Un tā viņš, man aizgāja pa kaifu, man visi iet pa kaifu un dodiet vairāk, kā man kaimiņš stāstīja. 10, 8 atslēdziņu čupā. Nāsis tik ilgi šņauts, kamēr izkrīt starp sienas ārā. Visi kārtībā starp nāsiem tikai iešana. Kāpēc ne? Un man būtu tieši tas pats variants, tieši tas pats. Profesoram Jānim būtu tieši tāpatās. Bet zato viņš ir vienīgais, ko es zinu, kas ir pats atlauzies. Ilgi, mocīgi, garumā, pats atlauzies un nelieto un dzīvo. Tā kā labāk nevar vēlēties, jā, atrada sevi, atrada sev darbiņu, atrada sev to, viņam ir jahtiņa, viņam ir tagad nopirka kemperīti, atpūšās forša un viss tā kā vajadzīgs. Protams, kad ir visādas niansītas, gan veselības neesam, mēs svaigie, viss ir tā kā ir, bet cita dzīvīte pavisam. Tur, ja es ielecu pēdējā vagonā, tad viņš, zini, vilcienam pie āķa pieķērās. Es pēdējā vagonā, viņš vilcienam pie āķa. Tā, mani draugi mīļie, Basjasi ar Jāni ir pelnījuši īkšķi, un kā minimums 1001 sekotāju. Iespējams, tavs laiks kādam, tavs īkšķis liks kādam dzīvi mainīt uz labo, skaidro pusi. Visiem visu, ko sirds un dvēsele kāro, turās. Paldies. Nu, prieks cilvēciņi pozitīvi. Saproti, neviens pat nevienu sviestu nerakst. Es nezinu, es neesmu cits kādreiz kaut ko uz neru uzkāp komentārā, bet tagad vienkārši latvieši ir tā labojušies, man prieks skatīties. Sveiks, lai vesels. Te tāds mazīts dzērājiņš uz bremzēm jau no 11. gada. Šitais labs, jā. Dzīve ir pārāk garda, lai to piedrazotu ar kodieniem, vai ne? Jā, kopš 11. gada tas iedomājas, viņš jau nekapā 15 gadi tūliņ būs. Viņa malacīts. Es jau viņam atbildēju, pateicoties tavām komentāram, domāju, ka daudz aizdomāsies. Paldies, draugs.
Man pat ir ko no tevis paņemt. Jā, patiešām redzu 15 gadi, kad tu nedzeri, ir ko no tevis paņemt. Tāpat kā es saku, kad no tā cilvēciņa, kas 20 gadi saprot, viņš man patiešām tā kā piemērs, saprot, un tad nevajag mums daudz piemērus. Raimonds Pauls mums ir visiem piemērs. Lūdzu tev, cik viņam, un malacis, un kas viņš būtu. Ot tas ir Latvijas piemērs. Ot tas ir Latvijas piemērs. Lūdzu. Ai, tauta, saņemieties, tāda sajūta, ka šī sadaļa tūlīt aizies totālā klusumā. Neaizies viņa klusumā. Nu, saproti, vienkārši man vienu raidījumu es pa visu šito neieliku. Es negribu vairs, saproti, tā kādreiz baigi iespringu uz to visu tagad arī. Nu, netikšu es, nebūšu nekāds es slavenākais YouTubers, ne tiktokers, neko. Tik draugi, cik jūs man esat, cik jūs esat, un saproti, tad pašā YouTubītē man vienreiz ieskaitīja tur 200 vai ne tāds, gandarījumiņš. Nu, saproti, ar to darbu, ko es tur esmu ieguldījis, vai ne, vai es saņemu, un tagad man kaut kāds 120, 130, tur katru mēnesī, tāds patīkams bonusiņš ir, vai ne, bet, saproti, ja būtu 2000 vai 3000 vai ne, tad jā, tad tu jūti. Saproti, laiks vairāk aiziet, un arī es tāpatās, saproti, cilvēkiem, ka tu pa daudz sāc rādīties, tev jau, tu sāc viņiem apnikt tāpatās, ka tu reizi nedēļiņā izlec ar kaut ko ārā, tas jau ir, man tā liekas, tas viss jau ir apdomāts, tāpēc visi lielie blogeri saka, ka katru nedēļiņu vienu vidosiku, un nevajag iespringt ar tur 5, 2, 3 vai ne. Un, garāks vidosiks, tāpēc es atkal domāju trešdienās tur tehniskos un brīvdienās tā, bet tagad kā ir, tā ir. Tā, ļoti skaisti. Ejam mēs tālāk pa komentāriem. Elegantais atkorķējiens uzreiz parāda rūdījumu. Nu jā, ālutiņa, tas ir rūdījums, ko tu izdarīsi. Tauta saņematies tā, ka tūlīt aizies klusumā, nevajag saņemties. Tikai galvenais jūs rakstiet, baigais prieks, ka jūs man atbildat un ka mums ir tāds vairāk kā fórumiņš nekā tā. Janka, es vēl vienu reizi saku, šis ir jālaiž televīzijā. Jā, es jau viņam rakstīju tajās 900 sekundēs. Ko viņi tur to smurgu stāsta visu laiku. Ielaistu Janku iekšā bišķiņ ar basjāsiem. Man arī jūnijā būs kāds, kops nelietoju, pateicoties tev, Jāni. Pasaki, vai nav prieks dzirdēt? Galvenais pa torti neaizmirsti, un kurā jūnijā, lai es zinu, kad man to tortīti ēst. Tie nav tikai tavi svētki, tie ir arī mani svētki, saproti, nekas nevar būt foršāks, ka tu vari kādam kaut ko palīdzēt, saproti, tas viss ir fufels, nauda, viss pārējais, saproti, ka tu esi, saproti, ka tas pats Unite, kad atbrauc, saproti, pie maniem cilvēciņi, saproti, taisa vojīšas, tur balviņas, tas ir tāds gandarījums, saproti, dzīves gandarījums, pārējais ir pie dirsas, tas viss ir, saproti, tā bagātība, tas viss ir, bet bez viņas ir tik sūdīgi, bet tu jau nevari neko pavilkt un neko tam līdzīgi, bet teikšu, kā ir, ja kaut kā tā ir, es zinu, ka man ir viens tāds kapeikpisējs, teiksim, sauksim vārdus tiešā nozīmē, saproti, un viņš tāds, un saproti, un viņam neiet arī kaut kā tā, saproti, viņš kaut kur nožmiedzās, tad viņu apačakarē, tad viņš kāds, saproti, kāds tu esi pret citiem, tāds ir pret tevīm, esi tu devīgs, bet tev nāk tas viss atpakaļ, nezinu kā, vai tas, teiksim, kad augstākais spēks vai dieviņš saliek tā, lai tev nāktu arī to, ko tu atdod, tas tev nāk atpakaļ, saproti, ka tu, gribi no katra kaut kādu, zini, tev arī noņem viņš dubultā. Tā ir dzīvē. Kaut tu mani nošauj. Un saproti, un nekad es tā neteikšu. Protams, tas viss ir, ka tu pa ģelu kaut kur ieliec naudiņu, ka tu pa ģelu kaut kur tā, ne jau tā kaut kā, jūs mani sapratāt, saproti. Tā lielā žmiekšanās, tas arī, tas
ne pie kā laba nenoved, jebkurā gadījumā. Tā, man arī jūnijā būs gadiņš, lasu otrais, tik patīkami, Zigmārs tas ir, vai, cepur nost. Kur loterija sotaciņš, sotaciņš, kas tas bija, to es neiebraucu. Nākamajā. Pa manu biļetīti. Jā, Džeki, es kā pirku, saku, gan jau sotaciņš atnāks atpakaļ. Zini, īstenībā, jā, es gribēju pat pieminēt tevi. Es esmu vinnējis, saprot, es esmu vinnētājs. Jebkurā gadījumā esmu vinnētājs. Tanī loterijā. Sotaciņš nebija, bet bija piečuks atpakaļ, saprot. Savu naudiņu, ko es ieguldīju, viņi ir atpakaļ. Tu zini ko, sotaciņš, tas, ja būtu vinnēts sotaciņš, tas atkal, tādiem kā mums, tas saproti, tas tāds āķis lūpā. Es vienreiz pats savām acīm redzēju, kur pie benzīntanka Džeks atbrauc ar normālu aparātu un izpirka visas šitās sūda biļetes, kas viņas bija. Es nezinu, viņš kaut kādu vienu marku ņēma 100 gadi vai kaut ko. Un tur patās neatējot, bet kā slimnieks, kasīja visu nosaprot. Kāpēc slimnieks? Es tāds pats slimnieks, bet Klondēkā esmu sēdējis, zinu, vai Fēniksā, saprot. Vienkārši saproti, tas nav normāli. Un iedomājies, pieņemsim 100 štukas es vinnētu, baigi daudz, ko man dzīvē tas pamainīt. Baigi daudz man, ko tas pamainīt. Es nezinu, saproti, uz labo pusi točno, man liekas, neko nepamainīt. Nekad tāda nauda nenāktu, aizietu bokam. Es nezinu, saproti. Tagad es ņemtos ar jaunām mašīnām. Es pateiktu atklāti, ja man būtu kaut kāds pusļams, vai es jātos ar šitiem veciem Voyageriem. Es nezinu, es jau kaut kādu jahtiņu vilktu, vēl kaut ko gribētu. Saproti, tāpēc mēs katrs esam savā vietiņā, kur mums ir jābūt. Tas nebūtu. Es saprotu, varētu teikt, jā, vienalga, cik man naudas, tāpat es no Voyageru neatkāptos. Nē, gribētos, zini, kaut ko jau līmeni augstāk kaut kādu kāpties. Tas ir tikai normāli un cilvēciski. Pa cik ir tā, kā ir, znači tas esmu savā vietiņā, znači tas vadu basjasi, un tā tad priekā, draugi, uz jūsu veselību. Jau gaidu komentārus. Kaut kāds šitāds šodien mums raidījums iznāca. Es nezinu, labs, slikts, bet interesants. Taisīsim grafiku, netaisīsim. Visu no jums gaidu, visu mūsu spēkos, jo mēs cīnamies ar zaļo puķi kopīgi uz jūsu veselību. Mani mīļie draugi, mīlu jūs visus, vienalga, kādi jūs esat, labi, slikti. Visi jūs tādi. Priekā. Afigena. Arī tēja ir kaifā, ne tikai kafija, jo šitā pēc peldītas mežiņā iekārtojies. Pasaki, kādu mašīnu man vēl nopirkt? Pasakiet, lūdzu, autospeciālisti. Es nezinu, Saproti, es tādās aizdomās esmu, bet tas ir cits raidījums un pa tehniku, pa visu to. Bet vienkārši es nevaru atrast alternatīvu šitai mašīnai. Nevaru. Ko? Mīlu jūs. Čau.